viena no tām reizēm, kad ir vērts pieslēgties Radio SVH video tiešraidē, mūsu studijā tikko iespērās kungi cienīmā vecumā. Es atvainojos, ļoti tas nebija. Mums ir jāgaida, nu, kad mūs uzaicinās, bet mēs nevaram gaidīt tik ilgi. Es saprotu, tas ir acīm redzami. Pie mums ciemos ir četri kungi gados. Jā, visi vectēvi laika. Visi. Neesam visi vēl. Visi neesat. Kur katru brīdi jābūt ir. Jā. Ā, vēl. Jā, bet... Bet sagaid, lūdzu, es vismaz pēc tā, kas dažiem bija rokās, es saprotu, ka jums ar mūziku tomēr kaut kāds sakars ir, un radio līdz ar to arī, nu, galīgi tā, ka garām nav, un ir pa ceļam jums ģitāras futlāri, es redzēju. Pareizi? Ne, pareizi, tas ir bāzģitāra. Bāzģitāra, tā ir. Tas tur tā kā, tie kā makartnijam tāds pats instruments tur iekšā ir, tieši tāds pats. Aha, labi, nu, bet jums ar mūziku ir kaut kāds sakars, vai tikai ar bāzģitāru tad? Ne, mēs esam, ļoti sen spēlējam dziesmas, visādas sen, no seniem, ļoti sen. Mēs esam draugi ļoti sen. Jā, te jūs esat tā slavenā jaunā. Es teiktu, ka draugi skaļš vārds, tad tas nu labi. Draugi skaļš vārds, viņš saka. Aha. Biedri. Bet jūs esat tā jaunā vecā slavenā grupa vectēvi? Nē, viss. Pagad, gaidi, visu tuļ. Man tas ir jāpasaka. Es esmu vīlies, šitā diena ir sačakarēta. Jā. Tas ir Zigs. Nē, kuš? Tu teici, jā, žēl, ka Sanda nav. Es tev pateiktu, kas ir žēl. Es vispār šitajā ansamblī spēlēju tikai tāpēc, ka es zināju, ka mēs kādreiz nāksim uz radio un es būs satikšu to Sandu. Šito izrunāsim garāžā. Nē, pagaidi, nē. Es tikai tāpēc vispār spēlēju jums vecie pamuļi. Saprat? Tu var droši atnākt nākamdēļ, viņi būs. Jā. Es sapratu, es biju, es krāju naudu, gāju uz veikalu, zin, tomēr. Es esmu vīlies. Kad viņi būs apakā? Tu... Normāli, ne? Jūsu vecumā vilties tā ir no, daļa no ikdienas. Es zinu kā, es uzturu sevi formā. Jā. Ne? Tu nerunā tik gari. Pie kosmetologa. Man uz toleti vajag. Saki, kas tev sakās. Man izrakstīja zirgu smēru, zinu kā, bet, lai viss ir tvirts un stingrs un ir gandrīz. Jā. Bet, nu, es noteikti zinu kā, vai jūs notosiet? Es saprotu, ka jūs vispār esat pieci. Un piektais ir telefonu otrā. Hei, bet mums žodži ākas Anda nav. Es jūtos vainīgi. Kur tu viņai nodosiet? Es nopirku. Halo! Jums biedis laikam. Piektais. Jūs dzirdat piekto. Jūs nedzirdat. Kāds dzird, kāds nedzird. Liek tavus virsū dzirdēsiet. Halo! Varbūt palīdzēsiet ieviest skaidrību. Kur tu esi? Četri seniori ir Radio SVH studijā. Mums nav no jāsums, kāpēc. Varbūt jūs zinat. Kas zvana? Rādios konto. Žēl, ka nepateicāt, ka jūs mīļākais rādios konto būtu ticis pie mašīnas. Žēl, ka jūs nepateicāt, kas zvana. Roland, te mēs esam Arvīts un Indulis un Zigis. Kur tu esi? Tev mums jādzied bija. Es esmu žūrijā tagad. Kādā žūrijā? Tur, kur tie mednieki attēlo, kā tie brieži pļauj. Tas ir labs pasākums. Tas ir riktīgi labs bet tev pasākums. Jābūt SVH mums rādīs par radio tuliņās. Padomā, kur es braukšu, kur man maksā vai kur man nemaksā. A jūs te nemaksā? Daļēji. Nu mēs varam vienīgi, ja jums ir kaut kāds dziesmas, mēs varam spēlēt jūsu mūziku un tad jums atkalā maksās. Viss kaut ko. Atkalā maksās? Lā, lā, jā. Es varu tomēr ar pieredzīt mūzikā, jūs zinat, tas tā ir pa naudu. Jā. Tad tu būsi vai nebūsi? Mums jāspēlē. Nu te uz, kur jums tas ir? Ganība dambi. Ganība dambi, tu viņu sākam. Esi? Nebūs jau gan mežā kaut kā. Nebūs, jā. Bet kur? Ganība dambi. Nu tā autentiska saruna. Cik jums ir gadi, ja drīkst jautāt? Nē, tā precīzi nesakam. Daži neatcerās, bet, teiksim, pāri pa 80 mums visiem ir. Točna. Aha, un jūs tad spēlējat grupā. Pareiz? Mums ir grupa, jā. Nu, kā sauc grupa? Ja, kur, klausies, ko tev saka. Grupa sauc vectēvi, pareizi. Vectēvi. Pareizi, labi. Un jums ir dziesmas? Mums ir daudz dziesmas. Ok, tik tālu. Savējās vai vai? Jā, mums ir savas. Mēs ļoti sen visas viņas sakām. Paga, tas ir tas, kur Fredis strādā. Jā. Jā, pastāsti par dziesmām kaut ko, Roland. Tu, viņš ir mūsu dziedātājs, viņam ļoti smuka balss, bet viņš pats nav pārāk smuks, bet balss viņam laba. Padziedi kaut ko. Dziesmās viss ir pateikts. Ā. Mm.
Cerējām uz kādu labāku. Vai ne? Jā, vispār līdz šim, nu kā tipiski interviju. Es cerēju uz labāku sastāvu. Grupa ziņā vai radio ziņā? Jūs teicāt, ka jūs cerējāt uz labāku atbildi, es cerēju uz labāku sastāvu. Jā, tāds bet labāka nav. Cerības piepildīt dzīvi, cerību piepildīt dzīvi. Vārstoties itai radio, tur reālā laikā tos pīkstuļus likt var? Nevar, piedod. Jūs varat viens otram izpalīdzēt. Manu dzīvi ir veidojuši trīs galvenie elementi. Bohēma, spēle un dzeja. Mm. Kāds bija jautājums? Es nedzirdēju, ko viņš ir geja? Ko gribēju pateikt? Kādi geji viņam tur? Ā, nu jūs jau nedzirdat, viņa paņem paklausies. Jums ir... Tur nav ko dzirdēt. Nedod viņam, viņš sāks runāt. Vai jūs gribat parunāt par dziesmu testaments? Jā, mēs... Piemēram. Tur jau vispār arī viss ir pateikts, it kā. Mhm. Mums bija tā, ka Rolandam dikti bail no ierakstu studijām ir. Un tāpēc viņš... mēs nevarējām ierakstīt tādu ļoti... Mums ļoti daudz vērts dziesmas un... Un mums... Ierakstījām kamēr viņš guļ. Jā, jaunas, mums ir jaunas... Fakt, viņš neko nedarīja. Viņš dzied vai viņš kādi instrumenti spēlē? Viņš smiegā runā, staigā. Kā var ierakstīt, ja guļ? Nu, tas ir mūsdienu medicīna, mēs uz ar farmacētiem strādājām. Mazam bērnam nagus griežas, skatīt. Jā. Suņiem līdzīgi. Vecim cilvēkam tāpat. Veči, es rīktīgi lepojos ar jūsu intelektu. Jā. Paldies. Tas ir svarīgi. Jā. Mm. Un, jā, nu smuka dziesma sanāca pa īsto. Un dziesma testaments attiecīgi arī par testamentu? Tad... Un kā tad? Nē, par ko tad vēl? Par zeķēm. Testamentā, ne, nav zeķis testamentā. Jūs nav. Bet testaments, un tad jau viršreiz te... Tur taču nav. Akreditētais mens. Testaments. Tas nav tas te mens. Nu jā, tas te mens. Jā. Videoklips arī esot, jā? Mums ir videoklips ar īstām kamerām filmējām. Aha. Tas bija ļoti viegli. Pa naudu. Pa naudu. Kameras bija pa naudu. Nu, turīga jauna grupa tātad. Var klipu uzfilmēt. Pensija laba. Visa grupa turās pa lielam uz manu pensiju. Mm. Es aizmirsu, kāds bija jautājums? Cik ilgi vēl šitas būs? Tas bija. Par karjeru savu jautā vai par sarunu? Interese bija par to klipu, nu restīvi, jūs tad varat atļauties uzfilmēt klipu, jo tāpat vien jau nedod nevienam tādas privilēģijas. Tā jums ir nauda. Mūsu vecumā mēs varam atļauties jau principā. Jūs jau varat atļauties. Nav lieki tēriņi jums. Tad uzmanies tā, ko tēma varbūt. Mm. Un vai jūs varēs dzīvējā kaut kur baudīt un klausīties arī? Mūs pa televizoru rāda daudz. Pa televizoru kurā kanālā? Tikai baudīt, nav neklausīties. Mēs to Rolandu pagriezt plūstāk. Viņš visu laiku runā. Viņš raustās, Artur. Viņš visu laiku runā, man ausīs. Piezvanīja man un tagad... Roland, slikti. Līdz tost. Nedzirdam. Kas pa sakariem? Nu, ka nav, tad nav. Ne, bet tā... Pa ko bija jautājums? Pa televizoru. Mums var redzēt visur, kuru mēs esam samaksājuši. Jā. Mēs esam pērkami. Ļoti noslēpumaina grupa jūs esat, es varu atzīt. Mums rāda pa televizoru, jauns raidījums būs. Ā. Kā saucās? Pastīšos. Sacer, paaudzes duels. Paaudzes duels, jā. Paaudzes duels, te tā. Tad ir kāda dziesma no Virgas? Tagad jāliek? Nu jā, man patīk, kā tas puika spēlē. Mhm. Es arī gribētu tā kā... Rozes ziets, ja tu mīli, ja tev sāp, brīnumu gaidot, man kā liekas, kuģis. Ja tev sāp, jo man sāp katru dienu. Mm-hmm. Tā noskaņai tu gribi, jā, fonā? Jaunība. Ja varbūt, ja jau ir... mēs paklausīmies, jā? Nē, lai viņa skan klusiņām, viņam vienkārši asins ritai palīdzēs. Viņam patīk, viņš pie Virgai smuki soliņi esot. Viņš mums, Oļgards spēlē ģitāru, viss ļoti smuki, viņš kādreiz, kad pēc gadiem viņš spēlēs tāpat kā Virga, viņš teica.
Ļoti labi. Jā. Man bija jautājums, ja, ja paaudži duels, jūs acīm redzam pārstāvēt kādu noteiktu paaudzi, ko jūs domājat par jaunā paaudzi, par jaunā paaudzes mūzikā? Kā tas ir acīm redzam? Nu, es teiktu, ka mēs izskatāmies veci. Ne, ne, ne ļoti, bet... Es tevi spoguli redzēju šorīt. Es jau nesaku, kas tās. Savaldies, vislāk mēs esam cilvēki. Nu, viņi jau neredz visus, tevi klausās par radio. Jā, jā, jā. Neizliec kādi. Es jau nesaku, es jauns, bet, bet ko jūs domājat par jaunākiem mūsdienu mūziku? Repu pieņemsim vai... Krunc. Štrunc? Nē, nu visu. Tur meldīja. Toni. Cilvēks atnāca. Nē, bet vispār... nu, stipri viduvēja viss tas, mums tas, tas apkārt, kas te skan. Mēs gribam ieviest kaut kādu smeldzi, ko vēl, kas vēl bijis? Ko saka, vai mums latviešiem dziesmu trūk? Jā. Nevajag jaunas. Es atradu internetā par jums tādu tā kā aprakstu un relīzi, un tur ir teikts, mēs esam pat... Viņš jau tur ir, jā, viņš klausās mums. Mēs esam padzīvojuši vīru apvienību, kur vēlas likt cilvēkiem iedziļināties tajā, cik vecvecāku dzīve var būt vienkārša un jautra. Gaidiet vecumdienas ar nepacietību. Šie ir jūsu vārdi. Nezinu. Es to nerakstīju. Okay. Ja, man tik tālu ir pilnīgi skaidrs, kurš no jums ir visnelaimīgākais, visdusmīgākais. Tas man jau ir skaidrs. Mēs gribam klausīties jauno dziesmu. Vēl jūsu ceļavārdi, un kur mēs jūs varam sakot līdzi? Tā, es vēl izdalīšu, ko jūs jums atnesu dillītis, jā, tas ir mums, jā, asins, tas nav sandai. Asins spiedienam, jā, jums ar to sandu jāstrādā, bet kad viņi būs apakaļ? Nākamnedēļ, pirmdēļ. Nākamnedēļ. Jā, piekāp, droši, nāc ciemās. Bāverīti, jā, es viņai nopirku. Zīmīgi. Un banānu. Jā, viņai garšo. Un tā, ka viņai to banānu, lai atsūta viņu. Tad, kad viņai to banānu. Aha. Vecstāviem, lai sūta. Jā, jā. Viņš būs brūns tāds jau pirmdien, iespējams. Tas nekas? Tagad bija ceļavārdi jāsaka. Saki ceļavārdu, tev ir labi vārdi. Saki tu arī ceļavārdu. Roli. A tā, roli. Kafiju, kas skārda traukā, padzerties vēl visiem ļauts. Tad ir laiks un jāiet laukā, atkal durvis klaudz. Pavēles, kan skauklī skarbā, darbā! Paldies, Roli. Roli, paldies. Paldies. Dienīgs, dienīgs. Viņš mums vārdus neraksta dziesmām parasti. Paldies Dievam. Es ticu, ja es jautāšu, kurš raksti, neko neuzzināšu tāpadās. Bet mēs neatceramies. Tas normāli. Tas pēc lietas. Paldies, ka atnācāt ciemos. Un... Viss? Viss jau beidzās? Mm-hmm. Pilnīgi bezjēdzīgi. Piekrīt. Pagaidz, es uztaisīšu. Absolūti. Bet dziesma vēl būs. Es uztaisīšu bildi pagavienu. Reku, beidzu, kas atnāca vien. O, paldies. Hai, iedos mazmeitai. Soc tīklos visu šito liekam iekšā. Man, jā. Jā, sociālais dienas strādā mums, soc tīkli pilni esot. Mūsējie. Es nezinu, kas tas ir, bet ir. Uzziniet vairāk internetā, mīļa draugi, vai televīzijā meklējiet rokā jauno grupu vectēvi. Un mēs savukārt nododam jums vērtēšanai viņu dziesmu testaments. Video klips pieejams droši vien internetā? Nu, tur tajā populārajā. Jā. Kur viss, jā. Jā. Nu vai viens pie otrai skatīties. Arī tā var. Āmen. Paldies tā. Viss teņā. Man garāžā ir žigols, viss oriģināls. Vēl uz riepām spīd solidols. Uzusi sieva, pat ne Rīgas sāls. Varētu pateikt, mazliet nelegāls.